Ziemeļlatvijā Ungurpilī atrodas Cirnavu ezers. Jau kopš seniem laikiem tas ievērojams ar savām peldošajām salām, kuru skaits laika gaitā pastāvīgi mainās. Filmas veidošanas laikā pa ezeru klejoja divas salas. Resnākajiem kokiem sasniedzot pa 20 cm diametru, Cirnavu ezera salas padara ievērojams pat pasaules mērogā. Dokumentāla īsfilma Klaidoņstāsts. Otrdien 8:00 vakarā kanālā RTV.